Nē, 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 es esmu labākais elektroniķis. Es salaboju savai senča mašīnai krēslus elektriskos. Tur taču vada resnāka par taviem pirkstiem. Tādas vadas pat varētu man vecmam salodēt. Īsta prasme ir salodēt kaut ko smalku, teiksim, klaviatūras taustiņu. Tur jābūt ir lodēšanas precizitātei gan rīzai kā ķirurgam. Turklāt elektronikā vēl ir vajadzīgas ļoti stipras zināšanas fizikā, kā arī matemātikā, jo ir jārisina daudz dažādu vienādojumu un matemātiskās formulas. Atradies mums te precīzais lodētājs. Droši vien bez brillēm nemaz neredzi. Un runājot par fiziku un aprēķiniem, es tāds aprēķins jau bērnu dārzā veicu. Pamēģini aprēķināt jauktāji ķēdēji, cik biezus vadus tev vajag. Pietiek ķīvēties. Kā būtu ar īsti izaicinājumu? Nu, pupsik, kas tev padomā? 17. februāris, te pat Ķīpsalā, būs elektronikas olimpiāde. Tas, kurš dabūs vairāk punktus, tas būs labākais. Wow! Tas izklausās episki. Ko tu saki, Krišāni? Gribi parādīt, ka esi tiešām labāks par mani? Es domāju, ka mums noteikti vajag piedalīties. Kur ir pieteikuma anketa? Kā var pieteikties? Un vai būs balvas? Protams, ka būs balvas. Kādas? Labas. Kādas? Episkas. Kādas? Nu piesakies redzējis. Davai, taisi vaļā bikses vēl cārā telefonu. Piesakamies. Es to parādīšu, kā es piesakos. Piesakies arī tu. Shadow Wizard Money Gang. We love casting spells. This song is sponsored by the Shadow Government.